Kāds interneta dzīlēs atrasts pētījums vēsta, ka līdz 30 gadiem cilvēki izvēloties lietotus automobīļus, pēc tam visi dodās uzreiz uz veikalu un pērk jaunu. Šodien pie mums ciemos atbrauks puisis, kurš ikdienā ir izvēlējies mazu un varbūt nepavisam ne pirmā svaiguma automobīlu. Un tomēr viņš jūtās labi braukt un ar saviem pienākumiem tiek galā. Mūsu uzdevums ir apskatīties, kādā stāvoklī ir šis mazulis. Un galu galā, kāpēc gan ne, ja auto ir labā tehniskā stāvoklī un droši.